jebkuram patīk bitītes. Paceliet rokas. Visiem patīk bitītes, rekā! Uz pirmo brīvdubas nodarbību par bitēm pieradušies Spreiļu noda Pelaiču pamatskolas trešās klases skolēni. Bērnu uzmanību piesaistīt nav viegli, tāpēc ir jāizdomā visdažādākie paņēmieni, kā mazos censoņus neatstāt vienaldzīgus. Šoreiz esmu iejutusies Rodžera lomā un... Un es tā kā ar bērniem gribējās, lai viņiem interesantāk vairāk ieinteresē. Lai nesadusmotu čaklās medus vācējas, tieši pie stropiem bērni laisti netiek. Tomēr arī radošajās darbnīcās viņi var apgūt daudzas interesantas un praktiskas lietas. Es iemācījos to, ka bites vāc nektāru, to, ka viņas taisa bišu maizi. Mēs zīmējam arī ziedu, ēdām medu. Medus bija garšīgs un dzērām kumelīšu tēju. Viņi uzzinā krietni vienu vairāk, nekā mēs varbūt mācījāmies skolā, kāds tieši ir tas process, līdz mēs ēdām ļoti garšīgu un saldu medu. Un brīvā dabā, nu, žodā, ka nesanāca mums paspēlēt arī rotaļas vai tādā veidā. Bet cerams, ka varbūt vēlreiz izdosies mums apmeklēt šāda veida. Pasaukumu. Bitenieces stāsta, ka šis arots jāmācās visu dzīvi, lai pareizi dravotu pirmās zinības jāgūst jau skolas gados. Pagaidām šāda veida praktiskās nodarbības notiek reti, tāpēc bērni tām gatavojas īpaši, pat mēģinot pielabināt vēl neiepazītās bites ar tautas dziesmu palīdzību. Kur bitītes jūs iesim? Lielā drūzmā dziedādamas. Iesim vaska ceļu liet, dravinieka meikne. Zane Baika, Līga Karčevska, Mihails Riškos, Latgales reģionālā televīzija.